Redzēju, kā policija agrā rītā iesēdināja busiņā bērnus un pamāti, tā saka pārvaldes vadītāja no Rogovkas. Māja, kuras pagrabā mirusī Justīna atrasta, ir tālu no meitenītes ģimenes pašreizējās dzīves vietas. Un plašāk stāstā Usmas Prūkte Kozuld no Latgales reģionālās televīzijas. Šī ir viena no mājām, kur pēc iedzīvotāju domām varētu būt atrasta Justīne. Vietējie Dubuļu ciemā un tā apkārtnē sniedz gan dažādas ziņas. Vieni saka, ka ģimene kādreiz dzīvoja dzīvoklī, vēl kādi norāda katras citu māju. Tās visas apsekojot, policijas klātbūtni nemana. Ciems Dubuļi ir mazapdzīvots. Viss ir kluss, kā izmiris, tomēr to, ka valsts policija šaipus bijusi, apstiprina daži iedzīvotāji. Dubuļos dzīvoja un strādāja Vovas mamma Gaterī. Vova arī tur strādāja kopā ar mums. Pie manis arī valsts policija bija iebraukusi. Arī Gaterī jautāja, kur ir Reinikavu kapu kopiņas. Es viņiem parādīju, kur, un viņi jautāja, cik to ir. Es pateicu, ka 4 kapiņi. Es vairāk neko nezinu. Tur ir tikai vecas kapu kopiņas. Tam tikai stara mogila. Es nezinu, kā tos laukus sauc, bet it kā laukos pie viņiem. Es tā pieņemu, ka tā bija vecāku māja. Tur ir it kā nodegusi māja. Aizdomās turēto personu aizturēšana Rogovkā notika šonakt. Policija Justīnes pēdējā māja vietā rosījās vēl no rīta, un to redzēja vietējās pārvaldes vadītāja. Nu, rēta pirms 8 bija 2 busiņi, tā kā pagalmā izagriezuši jūs pagalmā, tā kā izdomušies, ja policijas mašanas vēl bija, tā kā vat, tad jūs arī bērnu vēteņus īcēļa, tā ir busiņā, tā mā, nu, jūs aizdegrojam. Nu, ja moži bērni jau nav klasot, es domāju, arī tu puiku, kam 15 gadu, es arī napilngadīju, ka es pienam kā visus, jo mēs tad jo neradam kaut kur, ne, tā, vairāk redzēju, ka vat jēīko par to bieniņu ratiņu. Par to tāvu mēs ir marsoka, ka naktī vat, ar rūku dzeržim bija tā, bet to jau mēs naktī neredzējām. Mēs objektīvi varam pasiekt par to, ko mēs redzējām. Gan Rogovkā, gan arī Dubuļos, uzzinot traģiskās ziņas, iedzīvotāji piedzīvo šoku un apkārt klejo visdažādākās baumas par meitenītes ģimeni, par viņas nāves apstākļiem un to, kas notiks tālāk. Ausmas Prūkte Kozule, Beatrise Jakobsone, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.